Kolēģi viņu dēvē par skolas Dalai Lamu, vecāki par fantastisku skolotāju, bet bērniem viņi ir kā vesela pasaule, kur stāsts ir par Rīgas 5. Internāta pamatskolas speciālo skolotāju Ausmu Miezi, kura savu pedagogu dzīvi velta bērniem ar īpašām vajadzībām. Lai arī ārēji smalka un eleganta sieviete, viņām mīt īsteni vīrišķīgs spēks un pārcilvēciska mīlestība pret ikvienu bērnu, cenšoties viņu dzīvi padarīt vieglāku un skaistāku, pārvēršot to augstākajā kvalitātē, kas mazajiem cilvēkbērniem dod iespēju iekļauties sabiedrībā kā pilnvērtīgiem tās indivīdiem. Darbā ar bērniem skolotāji veido savas metodes, īpašus materiālus un veidus, kā attīstīt tās prasmes, kas padodas vislabāk. Lai arī reizēm prasīga un stingra, bērniem viņi ir ausmiņa, skolotāji, kas viņus saprot tikai no skatiena vien. Darbā ar vecākiem skolotāja Ausma mudina tos domāt un saprast svarīgāko, ko viņi vēlētos attīstīt savā īpašajā bērniņā, un vienmēr ir gatava sniegt padomus, kā to panākt. Vēl viens skolotājs darba auglis ir īpaša metodika, kā bērniem iemācīt piederību savai zemei, valstī un kultūrai. Mīļa Ausmiņa, paldies jums liels, ka jūs esat mums, un es ceru, ka mēs vēl daudzus gadus strādāsim kopā. Un paldies, ka jūs mīlat mūsu bērnus un veltat visu savu laiku mūsu bērniem. Paldies jums liels! Katras rokas mājiens, katrs solis, katrs smaids, katrs sirdspuksts un katra asara skolotājas Ausmas Annas Miezes darbā ir zelta pildspalvas vērta.